Jūdas vēstule. Jūda, Jēzus Kristus kalps un Jēkaba brālis, aicinātajiem brāļiem, kas Dieva Tēvā mīlēti un Jēzu Kristu pasargāti. Žēlastība, miers un mīlestība, lai jums bagātīgi. Mīļie, tā kā man ļoti rūpējams rakstīt par mūsu kopējo pestīšanu, tad sirds manis piedajos pamācīt šī rakstā turpināt cīņu par to ticību, kas svētiem reiz uzticēta, jo ir iezagušies kādi ļaudis, par kuriem sen jau rakstīts, kas likti nākamajam sodam, bezdievji, kas mūsu Dieva žēlastības vietā nododas kauna dzīvei un noliedz mūsu vienīgo valdnieku un kungu Jēzu Kristu. Bet es jums, lai gan jūs jau visu zināt, gribu atgādināt, ka tas kungs gan izglāba tautu no Eģiptes zemes, bet pēc tam nomaitā tos, kas neticēja, un eņģeļus, kas savu augsto stāvokli nebija nosargājuši, bet savu mājokli atstājuši, viņš mūžīgās saitēs saistītus tur ieslēgtus tumsā lielās dienas tiesai. Tā Sodoma, Gomora un apkārtējās pilsētas, kuras šim līdzīgi padevās netiklībai un nomaldījās pretdabīgās miesas kārībās, ir noliktas par atbaidošu piemēru mūžīga uguns soda izciešanai. Tāpat arī šie, sekodami saviem sapņiem, apgāna miesu, nicina augsto valdnieku, zaimo debesis varas. Turpretim virseņģelis Mikelis, kad viņam bija Mūzes miesas dēļ vārdu cīņa ar velnu, neiedrošinās par viņu izteikt zaimu spriedumu, bet tikai sacīja, tas kungs lai tevi soda, bet šie zaimo visu, ko tie nesaprot, turpretim visās tais lietās, kuras tie izprot dabīgi. Līdzīgi neprātīgiem dzīvniekiem tie iet bojā, vai tiem, jo tie ir staigājuši Kaina ceļu, krituši peļņas dēļ Bileāma maldos un gājuši bojā, pretodamies kā Kora. Viņi ir kauna traipi jūsu mīlestības mīlestos, bez bijības mīlodamies līdz ar jums, sevis pašu ganītāji, vēja dzenāti bezūdens mākoņi, koki, kas rudenī bez augļiem, divkārt miruši, izrauti ar saknēm, trakojošas jūras bangas, kas izgāž putās savu pašu kaunu, nomaldījušās zvaigznes, kam lemta mūžīgā galējā tumsa. Bet šiem arī Ēnoks, 7. pēc Ādama, ir sludinājis, sacīdams, redzi, tas kungs nāk ar daudz tūkstošiem savu svēto tiesāt visus un sodīt visus bezdievjus viņu bezdievīgo darbu dēļ, ko tie darījuši, un visu nekaunīgo vārdu dēļ, ko bezdievīgi grēcinieki ir runājuši pret viņu. Tie ir kurnētāji, kas sūdzas par likteni un dzīvo savās kārībās. Tie ar savu muti runā lielus vārdus, glaimodami acu priekšā sava labuma dēļ. Bet jūs, mīļie, pieminiet vārdus, kurus jums mūsu kunga Jēzus Kristus apustuļi ir sacījuši savā laikā. To viņi teica jums. Pēdējā laikā būs smējēji, kas dzīvos savās pašu bezdivīgajās kārībās. Tie, kas nošķiras laicīgi cilvēki, kam nav gara, bet jūs, mīļotie, stiprinādamies savā visu svētākajā ticībā, lūdziet Dievu svētajā garā,
un pasargājiet sevi Dieva mīlestībā, gaidīdami mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlastību, lai iemantotu mūžīgo dzīvību, un citus, kas šaubās, apžēlojiet, glābiet no uguns izraudami, citus apžēlojiet ar bailēm, nīzdami pat miesas apgānītās drēbes, bet tam, kas spēj jūs pasargāt, ka neklopat un nostatīt nevainīgus un līksmus savas godības priekšā, vienīgajam Dievam, mūsu glābējam, lai ir caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu godība, varenība, spēks un vara no mūžības, tagad un mūžu mūžos. Āmen!